Un jau pavisam drīz 1. maijā dabas gāzes tirgus tiks atvērts pilnībā. Tas nozīmē nekādu regulētu gāzes cenu un ikvienam gāze gan apkurei, gan teikanu sasildīšanai būs jāpērk brīvajā tirgu. Kāds ir piedāvājums un ar ko jārēķinās patērētājiem par to gatavu stāstīt Krišs Kairis, kurš mums ir pievienojis studijā? Sveiks, Krišs! Jā, labvakar. Nu, pirmā un iespējams svarīgākā detaļa tas, ka esošajiem diviem dabasgāzes tirgotājiem pievienosies vēl trešais. Nu, tātad iepriekš dabasgāzes tirgojuši jau Latvenergo zīmols Elektrum un, protams, arī Latvijas gāze. Un tagad arī Igaunijas ST gāzes meitas uzņēmums LNG sāks tirgot šo gāzi. Un, lai gan vairumtirdzniecībā gāzes tirgotāji ir bijis krietni daudz, un to ir faktiski krietni daudz, mājsaimniecības segmentā pakalpojums nodrošinās tikai šie trīs. Lai izvēlētos sev atbilstošāko tarifu, ir jāsaprot. Gribu riskēt vai izvēlēties dabasgāzes biržai piesaistīt tarifu, kas nozīmē, tas var gan pieaugt, gan arī samazināties atkarībā no dažādām globālajām tendencēm. Vai arī vēlos būt nedaudz stabilāks, izvēlēties noteiktu tarifu, nu tādu fiksētu tarifu faktiski. Šajā ziņā lielākais pluss noteiktība, un tomēr, ja cena biržā gāzai krītas, tad arī šis samazinājums uz jums neatiektos. Vajadzības konkrētai mājsaimniecībai, protams, nosaka arī patēriņš. Primāri jāvērtē tas, vai gāzi lietojat tikai ēdienu gatavošanai vai arī apkurē. Šajā nākamajā grafikā esam apkopojuši šobrīd tirgū pieejamās fiksētās dabasgāzes cenas produktus. Nu, jāpiebilst, ka šeit cenas norādītas ir ieskaitot akcīzes nodokli un pievienotās vērtības nodokli. Sākot ar piedāvājumiem ēdienu gatavošanai. Latvijas gāze klientiem turpmāk piedāvās universālo pakalpojumu, ko pārskatīs reizi pusgadā un no 1. maija līdz novembra beigām. Šis tarifs kompānijai būs 10,2 centi par kilovatstundu. Tikmēr savā fiksētajā tarifā Latvenergo tirdzniecības zīmols Elektrum ēdienu gatavošanai noteicis tarifu 9,92 centi par kilovatstundu. Šeit jāpiebilst, ka tāda cena noteikti klientiem, kas slēgs uz diviem gadiem līgumu, un nu, tas ir šodien skatoties mājaslapā, varbūt arī citas cenas, iespējams tas, kā kuram, teiksim, nu, pa dienām var arī atšķirties faktiski. Un jaunpienācējs LNG fiksētu tarifu gāzes izmantošanai virtuvē pagaidām nepiedāvās, tam būs tādi mainīgāki tarifi, ko var pārskatīt reizi mēnesī. Pārjot uz nākamo apkuras segmentu, šeit cena norādīta arī tātad centos par kilovatstundu. Latvijas gāzes klientiem, kas izmanto vairāk par 250 kubikmetriem gadā, nākamajiem 6 mēnešiem noteikusi cenu 7,4 centi par kilovatstundu. Elektrum, slēdzot fiksētu 24 mēnešu līgumu klientiem, kur gāzes patēriņš ir virs 500 kubikmetriem gadā, noteicis cenu 7,2 centi. Savukārt LNG fiksētā cena, kā redzam, 7,7 centi par kilovatstundu, un tas ir slēdzot 12 mēnešu ilgu līgumu. Šeit jāpiebilst, ka gan apkurē, gan arī ēdienu gatavošanai tirgotāji piedāvā arī citus tarifus, kas ir mainīgāki, un tajos cena biežāk lēkās augšā vai lejā, un šos tarifus brīvi var atrast kompāniju mājaslapās un tad attiecīgi ir izvēlēties sev to atbilstošāko. No kā veidojas cena vispār tam gala produktam, ko mēs saņemam, jo dabasgāzes cena, akcijas nodoklis un PVN ir tikai daļa no tiem lauciņiem, ko ieraugam savā rēķinā. Vēl bez tā vērā jāņem arī maksa par sadali, maksa par pārvadi un arī maksa par atļauto slodzi. Šīm izmaksām gan nevajadzētu ietekmēt jūsu izvēli dabasgāzes piegādātājiem, jo šīs izmaksas visiem dabasgāzes tirgotājiem ir vienādas. Kam vēl izvēloties tirgotāju un līguma veidu jāpievērš uzmanību? Noteikti līguma termiņam, kā arī iespējām laust līgumu, ja tas kādreiz būtu nepieciešams, un tāpat atsevišķa maksa var tikt piemērota arī par izmaiņām līgumā. Un nedaudz vairāk par pašiem piedāvājumiem tirgū gatavi stāstīt arī trīs jau manis minēto uzņēmumu pārstāvi. Skatāmies! Šobrīd pārliecinoši visvairāk dabasgāzes klientu mājsaimniecību tirgu ir bijušajam monopolistam Latvijas gāzai.
Kompānijā lēš, ka uzņēmums pašlaik apkalpo 350 tūkstošiem klientu. Pēc Latvijas gāzes sacītā galvenais ieguvums paliekot pie viņiem – stabilitāti un tas, ka nav nepieciešams pārslēgt līgumu. Iedzīvotājiem nebūs katru mēnesi jāsako līdzi, kā mainās cena biržā, un nebūs katru mēnesi jāpārslēdz jauna cena, kā tas varbūt arī mūsu citu konkurentu piedāvājumos ir. Tas nebūs sarežģīti jāpārslēdz līgumu, jo mums ir spēkā esošie līgumi. Savukārt Latvenergo, kam mājasaimniecības segmentā ir ap 30 tūkstošiem dabasgāzes klientu, kā savas galvenās priekšrocības uzsver iespēju turpināt norēķins ar izlīdzināto maksājumu, kā arī iespēju savienot rēķins par dažādiem energoresursiem. Ir iespēja apvienot gan dabasgāzes, gan elektrības rēķinus vienā rēķinā, vienā maksājumā, ko galvenokārt novērtē klienti, kuri dabasgāzi izmanto virtuvē, kuri nelielas maksājuma summas. Elenger mājasaimniecībām pakalpojums sniegt sācis pavisam nesen. Šobrīd Latvijā uzņēmumam ir vien pāris simti šāda veida klientu. Uzņēmums šobrīd apņēmies koncentrēties pārsvarā uz tiem, kas gāzi izmanto apkurē, uzsverot, ka tā piedāvājums tieši šādiem klientiem esot izdevīgākais. Tas, ka tirgus beidzot atverās, likās labs brīdis izmantot iespējas un radīt papildus konkurences un tādējādi ļaut Latvijas iedzīvotājiem atrast savu piemērotāko piedāvājumu, tirgus dalībnieku un beidzot tādas reālas izvēles iespējas radīt. Un visbeidzot par termiņiem, kā jau tik minēts, dabasgāzes tirgus pilnībā atvērs no 1. maija, un ja gribat, lai līgums ar jauno piegādātāju spēkā stātos jau no šī datuma, tas jānoslēdz līdz 15. aprīlim. Ja nepieciešams ilgāks laiks, padomāt droši, jo izvēle var izdarīt līdz katra mēneša 15. datumam, tā, lai līgums stātos spēkā no nākamā mēneša sākuma. Šajā gadījumā vienkārši paliksiet pie universālā pakalpojuma nodrošinātā šajā gadījumā Latvijā.